2. novembrī 2014. gadsimta Dienvidpilsona pilsētas domāja, ka Dienvidpilsona seniors uz kārtaino, nu jau ceturto pēc tam skaitā tikšanos ar pašvaldības vadītājiem un pašvaldības iestāžu darbiniekiem. Šodien vecākās paudzes pārstāvja ir pilsētas nevalstisko organizāciju, tā ir skaitā arī Nacionālo biedrību aktīvisti. Katru gadu viņi priecēta Dienvidpilsonas, ar saviem košajiem priekšnesumiem, pilsētas pasākumos un piedalās daudzu projektu realizēšanā. Tāpēc šīs tikšanās laikā tiks apspriesti izglītības.

Pensionāriem būs iespēja uzdot jautājumu uz Dafros Domas priekšstādētāja pirmajam vietniekam Janim Dukšinskim, Dafros Domas deputātam Staņislava Broka, Dafros Mūzikas vidusskolas direktoram Aivaram Brokam, Dafros pilsētas galvenā mākslinieka vietniecei Līgai Čiblējai, Dafros Cietokšņa pārvaldniekam Janim Ostrovskim, kā arī Sportov un jaunatnes departamenta pārstāvjiem, Latvijas centrālās bibliotēkas pilsētas muzeja un Dafros Marko-Farkovs kundzes centra darbiniekiem. Matrikšanās notiks 2. novembrī 2014. Daugopilsētas domes konferenču zālē, kas atrodas Krišņa Valdemāra ielā viens.